Re, viss ēters ir te! Tieši pēc gada, jebkurai mājsaimniecībai, kurā ir lokāla kanalizācijas sistēma un kurai ir iespēja pieslēgties pilsētas centrālajiem kanalizācijas tīkliem, obligāti būs tiem jāpieslēdzas. Šajā gadā visām šīm mājsaimniecībām jābūt reģistrētām kā lokālas kanalizācijas lietotājām, taču no aptuveni 100 000 saimniecību Latvijā to izdarījušas vien 30%. Aija Buļķa ir ūdens saimniecības uzņēmuma Ogres komunikācijas inženiere. Un līdzīgi aizdītais, arī šis gads sācies ar paziņojumu izvadāšanu, aicinot mājsaimniecības reģistrēt decentralizētās kanalizācijas sistēmas. Lai arī tās bija jāreģistrē līdz aizdītā gada beigām, viņas pašvaldībā to izdarījis ir viena puse. Mēs skatāmies tās ielas, kas nav iesniegušas, un mēs vēlreiz attiecīgi braucam. Ja ir paskastīta, tad mēs attiecīgi tajā paskastītē ieliekam. Ogres komunikācijas vadītājs RTV norāda, veicot pārbaudes, nāks secināt, ka liela daļa no tām ir novecojušas. Nav jau noslēpums, ka nelegālā veidā viņam izsūknē šīs tvertnes neatbilst nekādiem noteikumiem. Valdības noteikumi paredz, ka pašvaldībām līdz 21. Gada beigām bija jāizveido decentralizēto kanalizācijas sistēmu reģistrs. Atbildīgā vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija rakstiski RTV skaidro, ka šobrīd vēl nav apkopots statistika par situāciju Latvijā. Savukārt pēc Latvijas ūdens apgādes un kanalizācijas uzņēmuma asociācijas datiem tās ir aptuveni 100 000 mājsaimniecību Latvijā, un pēc asociācijas biedru sniegtās informācijas decentralizēto sistēmu reģistrējuši vien 25% līdz 30% mājsaimniecību. Gana bieži mēs vēlamies dzīvot Rietumu Eiropā un pēc rietumu standartiem, bet te pašā laikā domājam pēc austrumu standartiem, ka kāds jau par mums to mūsu vietā izdarīs. Kā uzsver Sandis Dejus, reģistra galvenais uzdevums ir apzināt, cik liels ir vides piesārņojums. Arī tas, ko bieži vien mēs neapzināmies, ka tā ir ietekme tikai uz vidi, bet arī uz pašu šo īpašnieku, uz viņu īpašumu, un tā skaitā ne tikai viņi, bet arī viņi kaimiņi. Mājsaimniecībām, kurām ir iespēja pieslēgties pilsētas centrālajiem tīkliem, tas obligāti būs jāizdara līdz 23. Gada decembrim. Ogrē šādi iespēja 84% saimniecību. Pieslēgumu skaits ir gadu augot. Tas esot skaidrojums gan ar asenizācijas pakalpojumu cenu pieaugumu, kā arī ūdens kvalitāti. Jo tieši Ogrei šī ūdens kvalitāte, kas ir privāti mājām, vietējā sakās, viņi ir ļoti slikti. Augstās pieslēguma izmaksas esot viens no argumentiem, lai nepieslēgtos pilsētas tīkliem. Ogrēnietē Ilzē pieslēguma izmaksas sasniedz līdz pat 1000 €, bet ilgtermiņā tas esot tomēr izdevīgāk. Un tad, kad pareiķināja uz nākotnes summām un visu, kad daudz izdevīgāk ir pieslēgties taisa no pilsētas kanalizācija nekā izvest ar asinizatoriem. Veicot pārbaudes, pašvaldības aģentūra atklājas arī vairāk nekā 30 nelegālos pieslēgumus. Pacilēja taku vākas, protams, mēs atrodam. Tā nav galīgi nekāda problēma. Kā RTV skaidro nozares pārstāvi, šobrīd reģistra izveide ir atkarīga no katras pašvaldības rocības. Un aktuāls ir jautājums par kontrolas mehānismiem, jo, piemēram, šobrīd atbildīgo personu iespējas pārbaudīt esot gana ierobežotas. Īpašumā mēs iet tieši bez uzaicinājuma nedrīkstam. Viņš mūs neaicina, mēs redzam, ka tur ir pārkāpums, tad nāk, protams, policija palīgā. Pagaidām gan sodi par nereģistrētu kanalizācijas sistēmu vēl nesot uzlikti. Lai uzlabot situāciju, iedzīvotājiem par saņemto asenizācijas pakalpojumu ir jāuzrāda čeks, kas savukārt ļauj arī monitorēt ne tikai mājsaimniecības, bet arī asenizātoru pakalpojumu sniedzējus. Dace Siliņa, Artis, Super RTV.